vien tu pieminēji uztraukumu, kā tu pārvari, jo loģiski pilnīgi visiem ir uztraukums. Tāpat ir tas stress, bet tas stress pazūd pēc 3-5 sekundēm. Es tikko gribēju jautāt, kurā brīdī viņš pāriet, jo citreiz ir tā, ka viņš ilgāk, bet citreiz uzreiz, kā tu sāc. Un tad ir tāds, tā, eju, un tad tu eju, sveiks, dāmas un kungi, vai aiziet četri priekšā un aiziet konts. Nu tad 5-5 sekundēm viņš pazūd. Es nemāk, es neesmu atradis formulu, kas man to stresu noņems. Un tas vienmēr viņš ir. Un daudz saka, kā, nu, tu taču 11 gadus to dari. Mm-hmm. Nu, kā tev varbūt stresa ir tā, ka viņš tā te? Mm-hmm. Nu, tev noteikti ar tā ir bijis. Protams, vienmēr, katru reizi. Viņš alaži ir kustībā. Muzikāls, enerģisks un aktīvs. Man šodienas viesis ir multimākslinieks Reinis Reķis. Sveiks, Reini, man prieks tevi sveikt šodien. Čau, Gunitiņ. Klau, mūsu tikšanās vietu tu biji izvēlējies Cēsu pils parku, bet laikapstākļi ir tādi, kādi viņi ir. Un mēs tiekamies tās koncertzālē, kas arī nemazāk skaista. Bet pastāsti, kādēļ, kas īpaši tev saistās ar Cēsu parku? Tā kā jā, man uzrunāja šo interviju. Un bija jāizvēlās vieta, kas saistās varbūt ar Cēsīm, un tā, tad man pirmais, kas man ienāca prātā, tas bija Cēsu pils parks. Pirmkārt jau, ka tā ir, tā tad mūsu pils ir mūsu tā kā Cēsu seja, ko daudzi atpazīst, daudz zin. Otrs, tas ir vieta, kur mūziķi uzstājās, kur arī pats es esmu uzstājies, bet tas pirmais, laikam, par ko es iedomājos reiz, bija tas, kad jau jauns būdams apmeklēju koncerts. Un apmēram tās bija vismaz 3 stundas, 4 skaistas ar pils muzeja dārza ar čomiem lavījāmies iekšā dziesmanai. Bez biļetes. Dziesmanai paaudzei. Un tā, ka mēs ielavījāmies, tad jau bija pa brīvu laida viss. A, tad jūs uz otro daļu vairāk? Nu, laikam uz balles sanāk, vai vispār bija beidzies, man liekas, pasākums. Bet vispār pa lielam tas ir tāds, kā mans es asociējās ar šo pilu skatu. Un jā, un tas būtu forša vieta intervijā, bet... Laikapstākļi, esam koncertzālē, un tā ir tieši arī tāda pati mūsu Cēsu seja. Un šeit šajā, nu jau tagad jau pārbūvētajās, skaistajās mājās, 97. Gadā es biju Cēsu mini-misters. Es šito dzirdēju, cik forši! Un mēs tagad, jā. Nu, man tev vajadzēja pieteikt arī kā Cēsu mini-misters. 97. Jē! Yeah. Labi, Reini, ķersimies uzreiz pie lietas. Cēsinieki tevi noteikti visvairāk atpazīst kā bundzinieku. Kādu un kādēļ tāda izvēle? Oi, tas ir senos laikos Trediņiem kalniem un tā tālāk. Es nezinu, neatceros, cik man bija gadi, bet pirmo reizi mamma vadīja kāzas. Mēs tur sīki tur arī kaut kur figurējām maziņu. Un mammas brālis ar savu grupu Propolis spēlēja baļuku. Viņi bija kapels tāda grupiņa. Un tas es atceros, kā tagad vēl, kā es viņam sēdēju klēpiem, pirmo reizi vispār pie bungām piesēdos. Un visticamāk tās bungas ir aizgājušas vispār mūzikā tāda, un ar bungām es tā kā vēl vairāk plašāk iegūtu to mūziku un sapratu, kas man patīk un sāk izmantot vēl vairākus instrumentus. Bet jā, man mamma ir gan spēlējusi, dziedājusi grupā tremolo. Tad to no mammas ir tas mūzikā? Tētis bija DJs, Jungles Master, you know? Un vēl joprojām viņš ir atgriezies, viņš teica, kastēm spēlē bomba. Nopietni? Jā, viņš atsācis spēlēt pats pagaidām mājās kaut kur pa laikam uzspēlē. Nu, acīm redzot, tas no turienes viss kaut kā sējies kopā, un es esmu nonācis līdz bungām. Un tad mācījos pirmajā pamatskolā. Jā. Ko tu tur spēlēji? 11 gados skolas ansamblītī man paņēma. Skolotājs Armīt Zēni man uzrakstīja tāfeles bungu ritmu man pirmo. Piedot Sarmīti. Viņa pat nevarēja nospēlēt viņu, bet viņu uz notīm man uzrakstīja. Un tad es iemācījos jāceni, drobeni, basbungu, saliku kopā. Un tad, jā, un tā tu jau arī... biji iepazinies tad ar bungām, vai tā bija tev pirmā reize? Nē, tā bija man pirmā reize, kad es tā kā uz ansambu man mācīju un spēlējām tur grupiņā skolas. Un jā, un tad faktiski tas kaut kā aizgāja. Man pašam bungas tikai, man liekas, es nopirku 16 gados. Vasarā sapelnīju naudiņu.
nopirku un, man liekas, ka 17 vai 18 gados pārdevu. Un tad es uz kaut kādiem 4 gadiem, man liekas, nespēlēju vispār bungu. Un kas tev lika atgriezties? Kas man lika atgriezties, tā ir tā mīlestība pret šo instrumentu. Un, kā es saku, daudz, kur, kad ja nav mūzikas, un tad Reinis nav. Ja tā ir ļoti liela neatņemama sastāvdaļa dzīves, bez kuras faktiski dzīvot nevaru. Nu, tā ir mūzika. Mm-hmm. Es tev pieteicu kā multimākslinieku un nevelti, jo bungas tā ir viena lieta tava mīlestība. Jā. Tu muzicēji kā solists, ģitāru. Jā, tas ir tāds... Jā, un tas jā. Arī nesen tikai pareizi, nu, tāds, tas ir, jā, nu, kā publikai pāris, plašākai tādā jā, ziņā. Jā, pāris gadi, ka varbūt, nu, es varētu varbūt pat teikt īstenībā 2-3 gadi. Kad es saņēmu to drosmu un ar ģitāru pie mikrofona priekšplānā, un, jo tā jau nav man komfortzona, komfortzona man šeit. Mm-hmm. Un jā, es sarakstīju arī 7 dziesmas, kuras nu, ir tādas vairāk vai mazāk draugu lokā. Divas es esmu izdevis, kas ir Vējš un uz pasaules malu. Starp citu, pirmā dziesma ir uz pasaules malu un filmēta ir šeit. Jā, klips. Koncertzālē, klips. To var nostīties YouTube. Un tad, jā, lēnām bazitāri paspēlēju, rakstot mūziku, klavieris, mm-hmm. Tagad mūtas armoņiku papūšu. Jā. Mm-hmm. Un, jā, un kaut kā iesācies arī ir pasākumu vadīšana. Nu jā, tieši to es arī gribēju sacīt. Jā, tu vādi kāzas un dažādas mm-hmm. pasākumus. Kā tu jūties tajā amploā? Ir tā, ka vispār jau kāds sākās. Sākās ar to, ka draugam aizēja novadīt tagad jau sievai 30 gadu jubileju un dzimšanas dienu. Nu, es kaut kā tā kā, nu labi, okay, čoms novadīšu. Es novadīju to pasākumu, tad vajadzēja vēl vienam čomam. Tad pēc tam vajadzēja vienam čomam, varbūt tu var kādas novadīt. Jā, kāpēc nevar? Nu tā. Un kā es jūtos vienmēr uztraucies. Nu, ir tā, tas foršais, tas uztraukums, tas stresiņš, mm-hmm. kas ir liecinātājs par to, kad ir tā atbildības sajūta. Jo es arī, vadot kāzes, es neņemu. Nav tā, ka es šķiroju, ko ņemt, ko neņemt. Ir savas metodas, kuras notur to, kad vai neņem, vai neņem. Un, jo es negribu vadīt katru nedēļas nogali, iet kā konvojers, kāzes bezatbildīgi, bez emocijām. Un kāzes vadot, es ielieku visu sevi. Ja tā ir viņa vienīgā īpašā diena. Un, jā, un gribas jau vairāk tās bungas spēlēt. Jo, ja es teiktu katru piekdienu, sestdienu braukšu vadīt kāzes vai kaut ko, tad mazulīti paliks novārtā, apvainosies. Paklau, bet vēl pie kāzām atgriežoties, tu jūti cilvēkus, tu pēc cilvēkiem izvērtēji, kam? Kam vadīšu? Jā. Nē, ceru. Nē. Ir tā, kad es, nu, daudz runā par manīm, kad reķis ir dārgs. Jā, labi, tas labi. Bet tas dārgums ir tajā momentā, kad nu, es neskriešu visur. Tas nav, varbūt, tas ne, varbūt izklausās iedomīgi vai vēl kaut kā. Bet šajā brīdī vienkārši ir tā cena, kas ir, kuru es vienkārši esmu nolicis. Turu to normālu tirgus cenu. Un tajā brīdī vienkārši cilvēkam ir iespēja izvēlēties. Ņemt, neņemt. Un arī tas, ka mēs ļoti daudziem, faktiski visiem kāzniekiem, ko mēs esam bijuši, mēs jiem gan uztaisam visu pilnu scenāriju, mēs visu dienas plānošanu saliekam un tā. Rentu pieminēja uztraukumu. Kā tu pārvari? Jo loģiski pilnīgi visiem ir uztraukums pirms nu, publiskiem cilvēkiem. Ko tu dari? Kādi tev ir kaut kādi rituāli savi? Vai, viņi, nevar pārvarēt, un... viņi nevar pārvarēt. Tas nav, ir tur jā, viss kaut kādas stāsti dzirdēt. Tur viens varbūt klokās mūzika kaut kāda, es nezinu. Ir vingro, tur pieņemsim varbūt rokas sildi, labas sildi rokas pirms spēlēšanām. Un tāpat ir tas stress, bet tas stress pazūd pēc 3-5 sekundēm. Es tikko gribēju jautāt, kurā brīdī viņš pāriet, jā, jo citreiz ir tā, ka viņš ilgāk, bet citreiz uzreiz, kā tu sāc. Un tad ir tāds, tā, eju. Un viss un tad tu eju, seks, dāmas un kungi, vai aiziet 4 priekšā un aiziet konts. Un tad 5-5 sekundēm viņš pazūd. Es nemāku, es neesmu atradis formulu, kas man to stresu noņems. Un tas vienmēr viņš ir. Un daudz saka, kā, nu, tu taču 11 gadus to dari. Mm-hmm. Nu, kā tev varbūt stresi ir tā, ka viņš tā te? Mm-hmm. Nu, tev noteikti ar tā ir bijis. Protams, vienmēr, jā, katru reizi. Man ir jautājums tev, pa tevi domājot, es domāju, kā tu visu paspēji? Jo tu neesi no rīta līdz naktī mūziķis. Tu pa dienu strādā savu pamatdarbu un pēc tam tu... Jā. Ai, nu, tas laiks jau paliek mazāk.
Un ir jau grūtāk paliek salikt varbūt tos visus darbus kopā, jo nu, pa lielam jau, nu, kā es saku, vakars ir garš. Un līdz 5:00 jā, man ir pamatdarbs, kur strādāju, zemnieku saimniecību kliģēni. Bet tad man pulkstens 5:00 ir tāds viens periods, kad aizbrauc mājā, apsties, ko dar bērni. Un tad dodos uz studiju. Nu, mājās esmu kā kuru reizi. Ātrākais laikam ir 11. Ko par to saka, ka tava ģimene, tava sieviņa un bērni un meitas tavas? Es domāju, ka viņas varētu smukāk izteikties par to. Viņas varētu pateikt visticamāk no sirds. Un... Bet ir tas periods ir tāds, kad ir tas spēļu grafiks, ka viņš ir piepildījies. Tad ir tā, kad tu būsi mājā. Un tad, kad esi mājā, piemēram, nu, iekrīt varbūt tur pusotra nedēļas nogala, kad ir tu piekdien sestdien esi mājās, un nākamajā nedēļā varbūt piekdien. Kad tev būs spēles? Viņas jau pieredušas pareizi. Nu jā, tas ir pieres, un īstenībā paldies par to, ka novērtē to. Un, nu, tā ir tā mākslinieku dzīve, un, diemžēl, ja tu esi mākslinieks, tad tai otrē pusē ir jāsaprot tas. Nu, un otra puse arī saprot to, cik tas man ir svarīgi. Mm. Tā, un bērni. Un ko meitas? Meitas arī kaut ko bungo spēlē? Not neviena. Tik uz nerviem bungo. Es neko saviem bērniem nespiežu, bet arī es neļauju lēkāt šurpu turpu. Es gribu tagad šodien būt floorbolists, rītā es gribu būt... Tu gribi, lai nodara to lietu līdz galam? Jā, jā nu tā kā es atbalstīšu visā, bet es neļaušu mētāties. Tā kā. Un, jo es redzu, ka meitai tās tā māksla patīk, un viņa arī nu, darbojās. Nu, matemātika riebjās viņai. Viss jau nevar mums visiem būt. Katrs jau mēs esam īpaši ar kaut ko savu pareizi. Atceries 2009. Gadu? Sākās. Nē, es vienkārši gribu zināt, kādas tev ir atmiņas, ja mēs pieminam. Latvijas zelta talanti, ja? Latvijas zelta talanti, ja. Un tu dabūji trešo vietu, tas jau es nav nezinu, tur. Es nezinu, kur vietu dabūji. Nu, es zinu, jā. Trešā ir? Nu, laikam. Nu, trīniekā es biju, jā, tad nepateicu, kurš ir otrais, kurš trešais, jā. Un ar zelta talantiem situācija bija tāda. Es strādāju Žagarkalna nomā. Mēs tur sēžam vakarā, ar draugu lokā skatāmies to zelta talants, tur iedzeram tēju melno ar cukuru. Un skatāmies, un šie saka, ka tev vēl vajadzētu aiziet ar bungām. Saka, ko jūs tur rāksties, spēlē viņas nekā. Un nākamajā gadā strādāju Žagarkalna nomā, un man nāk garā mans vedētājs Aivars Būris. Viņš saka, Reini, klausies, rekur ir zelta talantiem otrā sezona. Aiziet pieskais, viņš man pasaka, kad Valmierā ir pieteikšanās. Es tā domāju, ko tu jucīgs esi? Nebūs. Un es visu dienu strādāju un domāju, bārts, nu pagaidi, nu tas tā kā, ko darīt? Tā pašā dienā sazvanīju Mārts Palsiņu. Un es viņam prasu, es saku, klausies, čo viņa tev ir bungs? Ja es viņam mācīju bungs, es tam spēlēt. Un es biju pārdevis, es saku, tev ir bungs? Viņš saka, jā. Es saku, klausies, tu man varētu ielaist savā meita telpā. Un es 3:00 naktī beidzu Žagarkalnā darbu, es aizbraucu līdz viņa telpai, tad kaut kāds pāris stundiņas paspēlēju nedēļu pirms šovu. Nevienam neteicu, aizbraucu vēlmēr pieteicos un man paņēmu šovā. Vai cik farši. Un tas vispār bija ārprāts, es nespratu vispār, kas tāds ir. Uztaisu to bungu performansi, un tad ir jautājumi. Viņa man prasa, tā Reini, ja mēs tev paņemsim šovā, ko tu mums parādīsi? Es tā domāju, ko tu gribi no mans? Ko vēl? Es viņš tikko parādīju. Un es reiz tā domāju, tā. Uzreiz tā izskrēja vienkārši galvai, tā es māku Marimu spēlēt, neesmu sen spēlējis, labi. Tā man ir rekuri bungs, tā okay, tā džamba. Jā, tā viss, ko es māku, tas viss izskrēja vienkārši cauri galvai. Es saku, nu kā es nokrāmēšu skatu ar instrumentiem, man būs ksilofons, nu marimba. Man būs vēl vismaz divi bungu komplekti virsū un būs rock and roll. Un, okay, es izēju ārā, es te domāju, tā, kuris to Marim ņemšu? Kuris ņemšu tās bungas? Un tā es tur braucu tāds, zini, faktis no visiem kaut ko salsīs. Aizbraucu uz pirmo šovu, tiku tālāk, aizbraucu uz otro, tiku tālāk, un tad trešajā, jā, palika trešais. Bet es liecinu par to, ka tu esi ārkārtīgi uzņēmīgs. Jo cits jau varbūt nolaist rokas pirmajā mirklī, nu, man nav tas, man nav tas, ja...
Te varbūt arī, nu jā, tas varbūt viens ir tas, bet arī laikam jāsaka paldies no tiem cilvēkiem, kas man apkārt ir. Jo dot, labi, es savam kolēģim ir kolēģi, kam es bungas iedot, bet tas ir faktiski tas pats, kas iedot savu sievu, nu tā. Manai, mazā. Klau, tev uz krekliņa rakstīts, tu arī vari. O, jā. Tam noteikti ir kāda nozīme. Esmu uzsācis tātad šo live sesiju, kas ir Facebookā laižu. Un neskatoties, kad ir tā, nu ir grūti, nesūdzamies, mēs smaidam, viss ir forši, viss ir, kā saka, čiki puki vasara. Un izdomāju palaist pirmo laivu, kur man bija tātad visas lūpoja, tur skaņas un savu autordziesmu uztaisīju. Un es negribēju viņam taisīt pliku laivu, bet es gribēju viņam kādu pievienot to vērtību. Sev nav, tā kā ziedot, es neesmu vēl gatavs jautāt. Bet ir šie foršie Džeki Edāra TV, kas faktiski uz savu iniciatīvu sāka vedāt šīs pārtikas pakas veciem cilvēkiem. Un es to laivu vienkārši uztaisīju faktiski vācu ziedojumus uz savu kontu, kur cilvēki saziedoja naudu, pirmajām bija 168 eiro. Un mēs nopirkām, es tēt neatceros, cik senāk tur pakas, es nopirku pārtikas pakas un to visu tos maisu sadevu šiem Edāra TV. Un otrajā laivā mēs saziedojām 260 eiro, man sanāca 9 pārtikas pakas. Šī nav vienīgā lieta, kuras iesaistos, man patīk darīt labas lietas, ne tikai Ziemassvētkos, kā mēdzam to darīt standartā. Es arī apmeklēju pansionāts pie cilvēkiem, veciem aizbraucam. Es esmu probācijas dienesta brīvprātīgais, kas braukā apkārt Latvijas cietumiem. Brauc runāt ar vai tikko iznākušiem cilvēkiem uz probācijas dienestu, vai kas varbūt būs jāiet iekšā, vai kādam, kam varbūt ir nosacītais. Un es nevienu nemācu. Es viņiem izstāstu. Mācīt nevienu vispār? Es viņiem izstāstu savu dzīves stāstu. Un tad ir forši, jā, ka pēc tajiem pasākumiem, pēc šīm sarunām, jaunieši nāk pēc tam klāt, vēl gribu kaut ko parunāt. Es tieši gribēju jautāt, vai ir kādreiz tev atgriezniskā saite, ka pēc tam vēl... Jā, tu prom netiec, tur nāk klāt, un tad es viņiem arī aicinu. Es saku, nekautrējieties, es nekodīšu, uzrakstiet man Facebookā vai Instagramā, kā arī to dara, rakst messengeros. Droši uzrakstiet, es varbūt uz citiem neatbildēšu, jo ir ko darīt. Un tad vienā brīdī ievilks elpu, apsēdīsies un atbildēs. Nu, un neuzdodiet man jautājumus, ko man darīt. Es tikai varu pateikt, varbūt izdomā. Tu vispār neviens nevienam nevar pateikt, ko darīt. Šie visi, kas mācītāji un stāsta kā labāk un attiecību risinātāji, čiris vindu. Ko treneris augstāk vērtē cilvēkos? Godīgumu. Patiesumu un liekulību, lai no respektīvi esi tāds, kāds tu esi un nemelo. Esi paties, jo man ir grūti arī dzīvē ar to, kad es baigā ātri nolasīt cilvēks. Un man ir grūti samelot. Agrāk es pats kļūdījos, ko es darīju nepareizi, nespriedu vīru pēc cepures. Un tad pienāca situācija, kad es dabūju ritīgi pa biksēm. Nu, ne jau tā tieši, bet apdedzinājos. Un tad dzīve vispār, es ņemu dzīvi kā vienu lielu skolu. Ņem labo divreiz vairāk, cik tev ir dots, un slikto pārvērt labā. Un jā, un tas godīgums laikam, es teikšu, jā, tas man ir tāds pirmais. Un arī kā man, pieņemsim, komandā, kas man ir aģentūrā, man faktiski viss, kas ir ar maniem cilvēku, man arī ļoti svarīgi šis te būt lojāliem. Reini, tu daudz radi svētkus citiem cilvēkiem. Ko tev pašam nozīmē svētki? Bet tajā brīdī, kad tu neesi uz skatuves, bet ārpus tās. Oi, kad ir tie brīži, kad tu saki, man ir svētki? Ir tā, ka man ir pārsteiguši. Bet man ir viena liela problēma, ka vienmēr ir, tātad, ja es neesmu tāds skatuvs, man piesim, nu piesim, ņemsim dzimšanas dienu. Es visu pats uztais izdaru. Es uztais, man ir svētki, bet pēc tam maniem draugiem ir svētki. Bet es māku svinēt. Man patīk tas pašs dzimšanas dienas, kad viņš sanāk.
jo, diemžēl, ir varbūt arī neskan forši, bet man primāri ir, ja man ir jāspēlē, es spēlēju. Un esmu pasākumos, bet tad, kad sanāk un iekrīt un šie svētki ir, tad, piemēram, man dzimšanas dienu bija, mēs uztaisījām draugiem pārgājienu. Visi mēs bijām pat saģērbušies tur drēbēs un bija, man liekas, kad skolas pārgājiens, viņš saucās visam ugursomām, tā kā školiņi, bija fotoorientēšanās, tam man bija bomžu pārtīs, kur visi atnāca ar tēmām. Tematiskās ballītes vienmēr tematiskās ballītes, lai nav nu, vienkārši tur atnāk. Un... Tavi svētki ir tavi draugu svētki, es saprotu. Jā, jā. Bet tas jā. Ir viss skaistākais. Tev patīk dzīvot Cēsīs? Ļoti, jā. Ir tā, kad es saku, vienmēr tā Cēsis ir province. Tā kā kāds pasaka, ka Cēsis ir kā lauki, tad es varētu, nu, man tad ir ko atbildēt. Bet man ļoti patīk Cēsis, es esmu dzimis Cēsīs. Un tad ir tāds teikums, esmu dzimis Cēsīs, uzaudzis Cēsīs un arī palikšu Cēsīs. Un tad, kad es palikšu Cēsīs, tad vienkārši hops krāsni iekšā un banzē kaut kur gaisā. Skaisti, tu esi Cēsu patriots. Jā, fakts jā. Nu, tad šobrīd es tev sacīšu paldies par sarunu. Man bija prieks ar tevi tikties. Okay. Un es domāju, ka tu vienu skaistu salūtu, bungu salūtu šobrīd var veltīt mīļajiem cēsniekiem un cēsīm. Jā, tā būs bungu performance, lai varbūt sadzirdētu bungu skaņas un kāds izklausās bez pavadījumiem. Un tā. Paldies, Paldies. Tev, Guntiņ. Paldies.